Ir 4. dienas rīts, un mēs jau esam brokastīs. Jau var teikt viens un tas pats kā parasti. Brokastīs ir. Nu, pēc tam visticamāk šodien brauksim uz Valetu un piepilsētām. Brokastu naši. Kamēr bērns guļ, lienu pa gaitiņiem, izpētīt ārā baseinu. Pārbaudīšu, cik augsts ūdens. Un tad visticamāk iešu atkal lejā uz iekštāpu baseinu, jo tur ir silts, bet pārbaudīt gribās. Ārā šodien karsts izskatās un vējš arī nav. Skats no ārā baseina. Tepat piestāti varbūt var uz gozo aizlaist no šīs. Baseins nemaz nav tik augsts, varētu riskēt kāpt iekšā. Tur augšā ir mums numuriņš. Nopeldējos, bet bišķi paugst nebaudāms. Jāiet iekšas baseinā. Te ir iekšas baseins. Te arī nopeldēšos. Te ir silti. Arī ārā bija sāls ūdens baseinā. Ir laiks nogaršot viņu saldums. Rullīši noēsti, brūnais ļoti labs. Zaļais nu tā priekš manis. Vēl šis plācenis palicis. Ļoti krēmīgi liekas, ka viņiem viss putotais patīk šeit. Putoti krēmi. Šis vēl saldāks. Šokolādes brīnums. Nu, vislabākais bija pirmais šokolādes rolliņš. Sākam ceļu uz Valetu, ir jau pusdienlaiks šodien. Višķi vēlāk, bet noskaidrojām, kā tikt uz Komīno. Tieši viesnīcas durvju priekšā ir piestāti, no kuras iet reisi uz Komīno salu, tā kā arī no rīta būs kur braukt. Šodien es kāpēc visi stūķējās, kaut kāds korķis, pasnieki vismaz ar noci braukā. Esam atbraukuši Valetā, negāja tik ātri, cik gribētos, bet stāvvieta tieši pie pašas vecpilsētas un 2 eiro pa visu dienu, baigi ērti. Cerams, ka tie attālumi tur arī būs tikpat nelieli kā visur citur Maltā. Esam Valetas vecpilsētas pievārtē, te ir Triton Fountain, un aiz strūklakas ir pilsētas vārti. Valeta izrādās tādā kalnā. Tāds arī kā nocietinājums bez maz vai. Biblioteka un karalienes Viktorijas statuja tā ir. Esam Sant Elmo cietoksnī. Iesim skatīties, tur arī kara muzejs. Un ārā kaut kāds, tā teikt, viņiem tur visur ir kara aizsardzības cietokšņi visādi lielgamā. Tā kā tur būs liels laukums ar ložmetējiem, lielgabaliem. Skats no cietokšņiem. Diezgan daudz visādi mūri viņiem te.
Mākslas darbs. Ķipa cietums te ir bijis kādreiz. Esam pašā augšā. Saint Elmo un Kara muzejs izstaigāts. Ejam atpakaļ virzienā caur upper, lower front un upper front, vai kaut kas tāds tur bija. Tāda smuka vieta kā Lover baraka. Tā viņa saucās, kaut gan ir augšā, kalniņā. Tā ļoti labi paverās skati uz pilsētu un ūdeņiem. Slavenā angļu telefona būdiņa valetā. Ejam uz Upper Barracks, tur kaut kur augšā jau bija redzams. Esam Lover barakās ieradušies, tur arī vajadzētu būt smukam skatam. Cilvēki tur drūzmējās pie maliņas. Skats no vienas puses, pie otras puses cilvēki tā sastūķējušies. Tāds ir, ka neviens neiet prom, tikai nāk cilvēki klāt. Izrādās, visi gaidīja lielgabalu šāvienus. Skaistākās valetas vietas apskatītas. Ejam atpakaļ uz mašīnu. Tā parasti pilnīgi visu izskatīt jau nevar. Bet pati vecpilsēta ļoti skaista. Esam pie Mostu Rotunda katedrāles. Drīz slēgs ciet, bet cerams, ka vēl paspēsim. Ieskrējām no valetas vēl pa ceļam uz viesnīcu šādā objektā. Esam atpakaļ viesnīcā ap 7. Sanāca bišķi laicīgāk nekā vakar un arī bišķi vēlāk izbraucām nekā vakar. Pa ceļam atpakaļ braucot no valetas iebraucām Mostu Rotundā, nu tā ieskrējām burtiski paskatīties caur durvīm. Bija jau arī slēgšanas laiks, bet īpaši jau, ko tur vairāk katedrālē redzēs. Visas svētbildes, tā teikt, varēja redzēt. Un jā, tagad jāiet vakariņās. Vakarā varbūt vēl uz baseinu varēs paspēt.
aiziet. Šodien kūkas sagribējās nogaršot. Vakariņas bija garšīgas, vai aizmirsu nofilmēt. Bija gaļīgas un ļoti labas. Tā arī šodien diena noslēgta. Pārēstas gardas vakariņas. Atpūšamies un gaidam rītdienu. Rīt varētu būt agri jāceļās, lai laicīgi dotos uz Kuģīti un uz Komīno, Zilo lagūnu.